Vienā brīdī mēs sapratām, ka slīkstam papīra darbus. Digitalizācija bija brīnišķīga iespēja atteikties no fiziskās dokumentācijas aprites, kā arī mainīt ikdienas fokusu no izteikti administratīviem darbiem uz darbiem ar augstāku pievienoto vērtību. Darba aizsardzība ir nozare, manuprāt, kura nevar stagnēt. Līdz ar to tanī brīdī, kad ir darba aizsardzības speciālisti, kas ilgus gadus strādā un jau tai vidē orientējās labi, savukārt arī kaut ko nemana, tanī brīdī veselības aprūpē diezgan, manuprāt, pareizi pāriet uz kaut ko vairāk digitālu, jo tomēr mūsu personāls ir jaunieši lielākā daļa. Viņiem šī vide ir tīkamāka, interesantāka un strukturēta, un tāpēc tā izvēle arī bija par labu kādam digitālam risinājumam. Sākotnēji mums bija savs iekšējais darba drošības speciālists, bet paplašinoties uzņēmumam, darbinieku skaitam, mēs sapratām, ka ir nepieciešams pēc kā, tā teikt, nopietnāk. Vai nu tas būtu jauns cilvēks, vēl papildus kā cilvēks, vai tomēr kaut kāda ārējā institūcija. Paskatoties riņķī, kas ir darba tirgu piedāvājumā, mēs saskāramies ar uzņēmumu, kurš piedāvāja tādu pakalpojumu, un izskatot viņu pakalpojumu klāstu, pilnībā pārklāt mūsu. Apskatoties arī, protams, kad institūcija ir institūcija un cilvēks, kur dabū no malu, kāds viņš būs, nezinām, bet institūcija bija ar visplašāko piedāvājumu, mūs apmierināja, sākām strādāt, varējām paļauties, pirmajos mēnešos jau redzējām arī uzlabojumus, gan principā visos jautājumos, kur bija nepieciešama viņa palīdzēja gan ar valsts institūcijām, kur bija parasta aizķeršanās, tad šobrīd aizķeršanās vairs nebija, jo tā teikt, kompānija visu to nodrošināja un arī veids visu tos pakalpojumus, kas bija nepieciešami. Augstākās pievienotās vērtības darbi ir visi darbi, kas saistīti ap un par darbinieku. Tās ir līderības stūris, tie ir kvalitatīvie darba vidas riska novērtējumi. Digitālais rīks ļauj mums arī veikt kvalitatīvu datu analīzi par katru departamentu un laicīgi identificēt risku. Jaunā kārtība ir pārredzama. Jaunā kārtība ir interesanta darbiniekam, jo viņš viņu var izmantot jebkurā viņa mētā laikā. Tā vairs nav šo instrukciju lasīšana klātienē un laika tēriņš tam. Viņa ļauj mums, kā ārstniecības iestādei, arī integrēt šai sistēmā visus normatīvos aktus, kas attiecās uz veselības aprūpes jomu. Līdz šim bija tā, ka kā iekšējais cilvēks tiek gribot un negribot apkrauts ar papildus darbiem. Un nākot klāt visādiem pienākumiem, arī, tā teikt, prioritātes kaut kādā brīdī tur pamainās. Un šī brīdī mēs sapratām, ka darba drošība bija pirmajā vietā, kad uz to nevar paļauties, ka to mēs nobīdām kaut kādā otrajā plānā, ka mums vajadzēja tad, tā teikt, nopietnāk pievērsties, cik cilvēku skaits manām aug. Un tas bija principā tas primārais, tā teikt, darba drošība pirmajā vietā, kurš arī mūs pamudināja nomainīt, tā teikt, uz kādu ārējo kompāniju. Uzņēmumiem, kas vēlās spērt pirmo soli digitalizācijas virzienā, jāsaprot, ka sākuma fāzē ir jāinvestē savs laiks. Jo vairāk laika jūs investēsiet sākumā, jo labāks produkts jums sanāk beigās. Darbinieks var iepazīties vienlaiks gan ar darba aizsardzību, gan ar visiem higienas plāniem, visiem rīkojumiem veselības aprūpē, kas ir aktuāli tajā brīdī. Noteikti, un te nav salīdzināms tas, kad fiziski cilvēks ir uz vietas un tu viņam maksā algu un noteikti arī nodokļus. Šī fiziskā klātbūtne vienmēr darba aizsardzībā ir tā primārā, cik ir svarīga šī darbinieka informētība un mūsu spēja regulāri apdeitot viņam šo informāciju. Es noteikti iedrošinātu šos uzņēmumus spērt pirmo soli digitalizācijas virzienā un izmantot tās priekšrocības. Grūti spriest par visu nozari, bet ja mēs runājam par mani tā kā tuvāku veselības aprūpi, tad neapšaubāmi pieaug
arodslimību skaits. Neapšaubām mūsu veselības aprūpē klibo prevencija. Mēs saskaramies ar aroddiagnozēm tad, kad jau ir pa vēlu un kur varēja daudz ko darīt preventīvi, gan ar darbinieka izglītošanu darba aizsardzībā, gan arī ar darbinieku izglītošanu pašā veselības pratībā. Tā kā šeit ir milzīgs caurums, kur vēl cilvēki ir izglītojumi, kuri jāstrādā prevencijā, un pēc tam, protams, šī rehabilitācija, kura pienākās un kura ir pieejama, viņai būtu jābūt plašākai, iespējams biežākai, pieejamākai, lai šī aroddiagnoze, viņa nekur nepazudīs, bet lai viņa neprogresē. Un lai cilvēks nebūtu tendēts aiz šīs aroddiagnozes pamest savu specialitāti. Protams, jo tajā brīdī papīra formātā bija reize, kad viss kaut kādās tā pašu OVP, obligāts veselības pārbaudas, tika piemirsts katram cilvēkam. Ja tev ir 10 cilvēki, ok, mums ir 250, katram atcerēties, pierakstīt. Mēs jau centāmies viņus visus iet vienlaicīgi, bet tomēr cilvēki nāk un iet. Un tas digitālais rīks tomēr tev sniedz manām atbalstu. Viņš atgādina tev par kaut kādām datumiem, viņš atgādina par nepieciešamību, tur iziet jauns instruktāžs. Un tas viennozīmīgi ir pareizais ceļš un ieguldījums digitalizācijā.